Par cenu, kas ļoti patīks jūsu makam, jūs varat iegādāties velosipēdu pilsētai, kas ir skaists, praktisks un komfortabls. Roxbike Lifestyle 2 ir elegants un var pat teikt, kā bagātīgi aprīkots. Tam ir pilna izmēra metāla dubļusargi. Ticiet man, tas ir vienīgais, kas spēj kaut cik pasargāt gan jūsu apģērbu, gan pašu velosipēdu no netīrumiem un ūdens nupeļķiem. Regulāri braucot pa pilsētu, gādīsies to darīt arī zem lietu. Netīra ķēde arī nesabojās jūsu apģērbus, jo ir paslēpta zem aizsarga. Velosipēdam ir uzstādīts neliels parocīgs bagāžnieks, lai uzkārtu velosomas un augstumu regulējumu atbalsta kājiņa. Lai smuki noparkot jūsu braucamo, neatstutēt pret sienu. Šāds rāmis, kuram nav kāja jāmet pāri kāpjot virsu vai apstājoties, savas konstrukcijas dēļ nav no vieglākajām, bet pateicoties šim elementam, to ir ļoti vienkārši pacelt. Ja rodas tāda nepieciešamība, arī mīkstam komfortablam sēdeklim aizmugurē ir šāds rokturis, kas vienkāršo velosipēda pārvietošanu. Sēdēsiet jūs gandrīz vertikāli, kas ir ļoti ērti, mierīgai pilsētas braukšanai. Protams, ar šādam mitas riepam var diezgan droši justies arī dažreiz izbraucēt pāri pļavai vai pa grants ceļu. 21 ātrums ir pat vairāk nekā jums būs nepieciešams, bet vienmēr labi zināt, ka ir pieejama liela izvēle. Shimano Tornei pārsēdzēja sistēma ir ļoti uzticama un intuitīvi saprotama. V-brake bremzes, kad pareizi noregulētas, bez problēmām ļaus jums apstāties vajadzīga brīdi un prasa ļoti maz apkopas. Pasūtot šo velosipēdu, jo saņemsiet to dažu dienu laikā, jebkura Latvijas vietā. Tas atnāks iepakojumā sakomplektēts jau par 85%. Lai uzsāktu braukšanu, nepieciešams pievienot priekšē riteni, pielikt sēdeklī un noregulēt stūri. To var izdarīt pastāvīgi vai labāk jums tuvākā veloservisā.